Sveiki visiem! Mani sauc Igo Japiņš, un es jums pastāstīšu par ļoti jaunu ideju, kas šogad norisināsies Latvijas riteņbraucēju vienības brauciena laikā. Būs pilnīgi jauna distance, un tā sauksies Retro Velo. Lai tur piedalītos, jums vajadzēs iegādāties šādas drēbes, līdzīgas vai kaut ko jaukāku. Riteni. Es domāju, nevis tāda riteni, kā jums visiem ir, bet pameklējiet velosipēdus, kas ir nedaudz vecāki par jums esošie. Šo ideju man atnesa mani draugi, kas pagājušo gadu bija sacensībās Itālijā. Un šāda veida pasākumi ir ļoti populāri pasaulē, un ar šo gadu mēs to arī ieviesīsim Latvijā, kas nav sacensības, bet braucieni ar retro velosipēdiem un retro apģērbiem. Tāpatās būs ļoti jauka mūzika mums un viss, kas daudz interesants. Distance būs 50 km gara. Viņi visi neies pa asfaltu, bet kas būs interesanti, kad pasākuma laikā būs arī daudzi interesanti punkti, kur varēs apstāties, apskatīties, atzīmēties. Protams, finišs būs tāpat kā visiem citiem vienības braucienu dalībniekiem Svētku laukumā, un tur jūs varēsiet saņemt gan piemiņas medaļu, gan arī dažādas balvas, gan par interesantāko tērbu, gan par atraktīvāko velosipēdu un tā tālāk un tā tālāk. Daudzi droši vien zina, ka nākošais gadu velosipēds svinēs 200 gadu jubileju. Tas ir viens no vecākiem transporta līdzekļiem, un savukārt pagājušo gadu Latvijas riteņbraukšanas federācija svinēja 130 gadus. Es domāju, ka šīs te retro brauciens būs ļoti brīnišķīga dāvana gan Latvijas riteņbraucējiem, gan velosipēdam pašam par sevi, jo tas ir tiešām brīnišķīgs transports līdzeklis, un jums būs šoreiz iespēja ne tikai sacensties, bet izbaudīt dabu un Latvijas brīnišķīgos ceļus. Gribu arī pateikt, ka nebūs tik strikti, kad tieši vecās drēbēs un veciem velosipēdiem varēs braukt. Mēs būsim demokrātiski un pielaidīsim visus, bet tomēr akcents ir uz to veco, jo nosaukums ir Retro Velo. Visa informācija ir iekšā Velo LV. Tur jūs varat iepazīties ar noteikumiem, ar dažādiem jaunumiem, kas būs un kas notiks šajā interesantajā pasākumā. Un tagad dodieties kopā ar maniem uz treniņiem, lai jūs varētu šo distanci pieveikt.